Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas televīzijas koncertu cikls koncerts Z studijā ir pietuvojies savam noslēgumam. Jāņu noskaņās 19. jūnijā, tātad šovakar tiešraidē no Z studijas uzstāsies grupa Īģi. Koncerts būs vērojams Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, satura atskaņotajā replay.lv un Latvijas televīzijas Facebook kontos. Ielīgot varēs skatītāji visā pasaulē. Bet šobrīd mēs esam sazvanījušies ar Ilgu Reiznieci. Labrīt! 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 Ilga, kā jums rīts sācies? Nu, brīnišķīgi, gaidu koncertu. Mēs visi gaidām pilnīgi noteikti. Sakiet, lūdzu, nu, tāds diezgan ilgstošs, varētu teikt, piespiedu miera periods ir bijis. Radošajiem ļaudīm ir mūziķiem. Šovakar jūs esat, būsiet koncertā Z studijā. Kādas sajūtas gaidot koncertu? Mēs ļoti gaidām šo koncertu, jo, protams, tāpat kā visiem pārējiem, šī būs pirmā satikšanās mums pašiem kopā. Gan arī pusgadu mēs esam kopā spēlējuši, tā ka tas būs fantastiski. Un, jāsaka, godīgi arī tīri labi, ka šogad nebūs lielie koncerti, jo mēs varēsim līgot katrs savā vietā. Nebūs lielo sanākšanu un arī visi pārējie cilvēki, mīļie draugi, līgojiet katrs savās mājās, ar saviem draugiem, savos pulciņos, nekāda vaina. Uz Jāņu zālēm vīrusa nav, tā ka plūciet Jāņu zāles un lasiet. Dariet visas lietas, kas Jāņos jādara. Bet tad programma šī vakara koncertam ir jau līdz galam noslīpēta un viss ir skaidrs? Protams, esam mēģinājuši, esam sanākuši kopā, viss ir skaidrs, gaidām tikai tiešraidi. Ilga, nu, mēs vēlamies lūgt arī no jums nelielu novēlējumu uz skatītājiem šo svētku laiku sagaidot. Ir pāris dienas. Zieniet sierus, ejiet pļavās, lasiet zāles, ieskatieties rakstos kādu dziesmu, jo apdziedāšanās Jāņos nu, neatņemam sastāvdaļa. Piviet vainagus, kuriet uguni, taisiet vārtus, gaidiet sauli. Nu, kaut ko tradicionāli Jāņos, jā, būs labi. Paldies par šo vēlējumu, un nu, mēs noteikti vēlam, lai šovakar jau 9.20 viss izdodas koncertā, un lai šis salgriežu laiks ir jums tiešām jauks. Paldies!